Re, viss ēters ir te! Pēc ilgās izolācijas šodien atkal sācies daudzu un dažādu vīrusu uzvaras gājiens. Bērni un pieaugušie klepo, puņķojas un šķauda, un tas nebūtu nav Covid. Bērnu slimnīcas infekcija nodaļa ir pilna ar dažādus citus vīrusus noķērušiem bērniem. Kaut arī no tā nevar izvairīties, mediķi tomēr atgādina, ka savas un citu drošības dēļ slimiem uz dārziņu, skolu un darbu iet nevajag. Turpināja Kīnce. Bērnu slimnīcas infektoloģijas nodaļā brīvu vietu tikpat kā nav. Pavasars un rudens ir vīrusu uzvaras gājiena laiks. Ir bērni, kuriem atklāja arī plaušu karsoni, un tas ir iemesls, kādēļ jāārstējas slimnīcā. Dominējošais noteikti nav Covid, ir atpakaļ visi pārējie vīrusi, kam bija jābūt sezonā. Varbūt daži no viņiem ir sākušies agrāk, nekā tas mēs būtu parasti sezonāli gaidījuši kaut kādā novembrī vai decembrī. Tas pats respirators sinstiālais vīrusi, cita elceļu, bet ne tikai elceļu vīrusi. Diezgan daudz vīrusi, kas rezultējās ar pneimonijām, un tāpēc bērni nonāk stacionārā. Bet laikam izbēgt no tā, izvairīties mēs nevarēsim, ja mēs atkal ieiesim tajā galējībā, ka mēs katrs sēžam savā būdiņā, izolējamies, mēs tikai vēl vairāk pagarināsim šo brīdi, kad mums ir jāienāk atpakaļ tajā dzīvē un kaut kādā veselīgā, pēc iespējas veselīgākā mijiedarbībā ar mikrobiem, kas ir apkārt. Tajā pat laikā skolās un dārziņos vairs nepievērš tik lielu uzmanību audzēkņu veselībai, un bērni ar puņķiem un klepu atkal sēž klasē. Nekas jau nav mainījies, ja mums ir akūti sākās vienalga, vai mums ir klepus, iesnas vai vemšana vai caurēja, nu vismaz pāris dienas mājās ir jāpasēž, ja? Un tās pāris dienas arī mājās to vielu var apgūt. Tas ir gan sevis dēļ, gan arī tādas cieņas un rūpes par tavu tuvāko, ja, vai klases biedru, vai skolas biedru, vispār darba biedru, arī tā skaitā pieaugušajiem. Ja. Bet to, ka mēs tagad visi smuki izsēdēsim mājās līdz pilnīgai atveseļošanās fāzē, es domāju, ka tas šo sezonu nav reāli. Lai inficētos, cieši kontakts nemaz nav nepieciešams. Vīrus izplatās pa gaisu, inficētajam cilvēkam šķaudot vai runājot. Tieši tādēļ būtiski slimam palikt mājās, lai neaplipinātu citus. Aija Kīnzainis, Kupču, Latvijas televīzija.